Firma AUX Trade ir dibināta pirms 2 gadiem, un tai vēl nav neviena publicēta gada pārskata. Vienīgajam īpašniekam un valdes loceklim Olafam Pēterim Grigulim tā ir pirmā kompānija enerģētikas jomā. Tas gan nav traucējis AUX Trade šogad uzvarēt publiskajos iepirkumos par līgumiem gandrīz 40 miljonu eiro apmērā. Piemēram, iegūtas tiesības piegādāt elektrību Rīgas, Jēkabpils, Dobeles, Saldus, Bauskas, Cēsu, Varakļānu, Tukuma pašvaldībām, Rēzeknes slimnīcai, kā arī iekšlietu ministrijas padotības iestādēm, tajā skaitā valsts drošības dienestam. Pēdējais no uzvarētajiem iepirkumiem ir par elektrības piegādi Latvijas dzelzceļam nepilnu 10 miljonu eiro apmērā. Es jums varu atklāt, tad bija Latvenergo, Ignitis un tas AUX Trade. Un, protams, uzvarētāji mēs izvēlējāmies pēc saimnieciski izdevīgākā piedāvājuma. AUX Trade mums piedāvāja to lētāko un saimnieciski izdevīgāko elektroenerģiju. Līdz ar to mēs viņus pasludinājām par uzvarētājiem. Lielākais patērētājs šai elektroenerģijai gan būs nevis pats Latvijas dzelzceļš, bet gan galvenais infrastruktūras lietotājs – pasažieru vilciens, kas izmanto 45% visas iepirktās elektroenerģijas, norāda Balode Andrūsa. Latvijas dzelzceļš pats uztur savas apakšstacijas, kas pārveido elektrību vilcieniem vajadzīgajā spriegumā. Līdz ar to nevienu citu elektrības piegādātāju kā Latvijas dzelzceļu pasažieru vilciens izvēlēties nevar. Mēs labprāt to vēlētos, bet šobrīd tā tehniski ir ierobežojumi mums neatļaut to izdarīt. AUX Trade īpašnieks Olafs Pēteris Grigulis ir pasažieru vilcienu valdes priekšsēdētāja Rodžera Jāņa Griguļa brālis. Tā kā AUX Trade uzvarējis Latvijas dzelzceļa elektroenerģijas iepirkumā, faktiski pasažieru vilciens caur Latvijas dzelzceļu iepirks Griguļa brāļa firmas piegādāto elektrību. Interešu konflikta novēršanas likums noteic dažādus ierobežojumus, lai valsts uzņēmumu vadītāji nevarētu saviem radiem izkārtot uzvaras publiskajos iepirkumos. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas norāda, šajā situācijā no likuma viedokļa problēmu nav. Interešu konflikts būtu tad, ja iepirkumu būtu rīkojis pats pasažieru vilciens un Rodžers Jānis Griguls būtu iepirkumā iesaistījies. Valsts uzņēmuma vadītāju radiniekiem īsti nekādi ierobežojumi piedalīties šajos iepirkumos nav. Ierobežojumi ir pašam valsts uzņēmuma vadītājiem, proti, kā jau es teicu, nedrīkst veikt nekādas ar amatpienākumu pildīšanas saistītas darbības, kas varētu ietekmēt radinieku personiskās vai mantiskās intereses. Viņš nekādus lēmumus vai kādas citas darbības attiecībā uz šo te komersantu, kurā ir viņa radinieks, nepieņēma. Tomēr satiksmes ministrs Kaspars Briškens atzīst, situācija, ka pasažieru vilcienus darbina ar uzņēmuma vadītāja brāļa piegādātu elektrību, neizskatās labi no uzņēmuma reputācijas un korporatīvās pārvaldības viedokļa. Tāpēc vērtējumu par to viņš lūdzis izdarīt ministrijas valsts sekretārai, kas ir kapitāla daļu turētāja. Tur noteikti vajadzētu pastīties, vai šāda veida ētiski, reputācijas un korporatīvās pārvaldības augstākie principi tika ievērot. Es katrā ziņā no savas puses vēlos nozarē nostiprināt augstākos šādas pārvaldības un ētiskas rīcības principus. Šajā gadījumā, protams, tas iznākums nav korekts. Pasažieru vilcienu vadītājs Rodžers Jānis Griguls norāda, iespējamo interešu konfliktu viņš apzinājies, tāpēc līgumu par elektrības pirkšanu no Latvijas dzelzceļa Griguļu vietā parakstījušas citas uzņēmuma amatpersonas. Tad, kad uzzinājām, ka potenciāli varētu būt uzvarētājs, kurā ir mana radniecība, par to es laicīgi informēju gan padomu, gan valdu, un es atturējos pieņemt jebkuras lēmumus, kā arī neparakstīju nevienu no līgumiem. Grigulis noliedz, ka jebkādi būtu iesaistīts brāļa biznesā vai runājis ar viņu par jebkuru publisko iepirkumu. Viņš arī stāsta, ja būtu zinājis, ka brālis taisās startēt Latvijas dzelzceļa elektroenerģijas iepirkumā, iespējams būtu lūdzis viņu to nedarīt. Droši vien es viņam lūgtu tādu, lai, ja tur varētu būt kaut kādi potenciāli riski, droši vien, ka to teiktu viņam arī, jā. Bet tā kā viņš jums nepateica? Jā. Viņš neko man neteica. To, ka elektrības piegādātājs ir lielākā klienta brālis, iepirkuma laikā pamanīja arī Latvijas dzelzceļš. Taču valdes locekle Vita Balode Andrūza uzsver, iepirkums noticis caurspīdīgi un nekādu iemeslu AUX Trade izslēgt nebija. Pasažieru vilcienam ietekmes uz iepirkumu nav bijis. Mūsu iepirkuma procesos neiesaistās nevieni mūsu klienti vai piegādātāji. Tas ir tīri iekšēji Latvijas dzelzceļa procesu.
Un arī pasažieru vilcienu vadītājs nebija nekāda komunikācija? Nekāda komunikācija. Griguļa brālis AOX Trade īpašnieks Olavs Pēteris Griguls intervijai nepiekrita, taču atsūtīja atbildes rakstiski, kurās uzvaras iepirkumos skaidro ar efektīvu izmaksu un pakalpojumu vadību, kas balstās datu analīzē un pašu izstrādātās sistēmās. Nekādu kontaktu ar Rodžeru Jāni Griguli par iepirkumiem nēsot. Savukārt uz jautājumu, vai zinājis, ka Latvijas dzelzceļš pirktu elektrību pārdos arī brāļu vadītajam pasažieru vilcienam, Griguls atbild, ka iepirkumā tas nēsot bijis rakstīts.